Pirmā spēle laimīgā kārtā trīs setos, nu tā knapi, bet pirmā uzvara ir. Kāda tā bija jums? Bija ļoti grūti. Iesākām vienkār spēle ļoti labi, bet tad kaut kā vai nu mēs paši bišķiņ atslābinājāmies vai viņi iespēlējās, varbūt abi divi notika. Tad, teiksim, izlaidām to pirmā seta pārsvaru un otrajā setā jau bija ļoti grūti, jo visu laiku biedzinējos. Nu, trešais sets arī, nu labi, kad galotnē sanāca labāk uzsarvēt bišķiņ un tad atnāca pāris ejas un tad jau kaut kā bija varēja ievilkt āpu un tā atbrīvotāk spēlēt un vienkārši pabeigt spēli. Zaudējums bija ļoti, ļoti, ļoti tuvu laikam šodien. Jā, zaudējums bija tiešām ļoti tuvu un varbūt jā, vai paveicās, kad jā, viņš tur pieskārās tīklam, tur pēc tam kaut kādu beigās tur uzmāni, augsto mānu, ko varēja paņemt. Es nezinu, varbūt arī viņam, zin kā, tur tādas, tās viņam pirmās tādas spēles notrīcēja varbūt kaut kur roku un tad, teiksim, mēs to izmantojām, jā, pa 200%. Jā. Kā ir spēlēt par šādu pretinieku, par kuru tu nezini neko? Nu, īstenībā ir ļoti grūti, tāpēc, kad nu, nav nejaucis, ko darīt. Viņi izskatās, ka viņi it kā nevar tur, nu, tehniski nav tik labi, bet tas garais viņš var uzlikt ar taisnu roku, labu augstumā nospēlēt, tad, ja bumbu stīklu, viņš vienkārši pastās un brīvā vietā asi ieliek, un tad, ja nevar viņus izsist no servas, tad ir ļoti grūti, un, teiksim, ja vēl paši kļūdamies, vai ne, tad Haralds arī tā, es jau viņam teicu, viņš tā nepārliecinoši spēlē, tur vajadzēja iet droši, un viņus, teiksim, viņam vajadzēja viņus tur iet un vienkārši sasist. Viņš tā pieturēja roku, gribēja mājiņstienas, tas jau arī, Somas tur, protams, labi kustās paceļ un atliek atpakaļ. Tā kā tas viss kopā deva šo grūto spēli. Ņemot vērā, cik sen jūs vispār kopā ar Haraldu esat uzspēlējuši, un arī neilgstoši un arī nenopietni, tad ko mēs no jums varam gaidīt nākamajās spēlēs? Jābūt labāk? Nē, nu, es domāju, ka jāspēlē drošāk ar mums. Un, es nezinu, ko var gaidīt, bet zinu, kad mēs cīnīsimies par katru punktu. Ja ies vai neies, mēs skriesim, kritīsim, kā arī šodien mēģinājām pēc visām bumbām skriet un cīnīties un laust to spēles gaitu. Un, jā, pretinieki būs spēcīgāki, bet tagad mēs arī būsim viņus redzējuši pasaules kausos, arī tajā būsim uzfilmējuši. Un tad varbūt jau varēsim kaut kādu tādu taktiku izvēlēties, pie kuras pieturēties, kas varētu mums bišķiņ palīdzēt. Paši sev kaut kādu mērķi esat uzstādījuši pirms šīm spēlēm? Nu, mums grūti uzstādīt tādu mērķi, jo mēs ar Haraldu, teiksim, esam spēlējām pagājušajā gadā kopā. Un tiekā, tas nolikums šajās Eiropas spēlēs ir tāds priekš sportistiem tāds nevisai nopietns pludmales volejbolam, kad ir tikai nosīt spēlētāji, ko var spēt kopā, tad tā arī ir, kā ir tagad uz doto brīdi mums. Bet mērķis ir noteikti no grupas. Nu, no grupas, es domāju, mēs esam tikuši ārā. Abās spēlēs pacīnīties par uzvaru, lai būtu grupā pēc iespējas augstāk un pirmajā kārtā būtu pēc iespējas nu, ja izcīnam otro vietu grupā, tad lai kā trešā vieta un ir tā liela iespēja iekļūt tajā 16. Vai vispār vēl labāk būtu pat 8. Bet ko tu kā profesionālis, kurš grib aizbraukt nākamgad uz olimpiādu, bet šeit īpaši daudz punktus nevar iegūt tam, ko tu vari gūt no šīm spēlēm kā tādā? Grūti pateikt. Nē, ko var iegūt, nu, grūti pateikt. Nē, nu, varbūt, es nezinu, pārliecība, ka te, es jau esmu par to pārliecējis pasaules kausos arī, kad mēs varam spēlēt pilnīgi ar visiem vienkārši kaut kā, varbūt tas veiksmes faktors vai kaut kas. Un vienkārši pietrūks mums tas, ka mums ir tā spēļu pieredze, un te jāņem tās spēles, te ir jācīnās, un jākarē tā pieredze, pārliecība, lai arī pasaules kausos uznāk šīs komandas, lai mēs viņus ejam un apspēlējam, jo mēs esam kādreiz ņem spēlējuši, un ka tas noderēs arī turpmāk.